Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldis Tālbergs un Juris Doveiko. Lai Dievs svētī, cienījumie radio klausītāji un skatītāji, priecājamies ar jums atkal tikties. Es sveicināts Juri. Turpināsim domāt par grēku un savā veidā šodien vairāk domāsim par to, kādā veidā patiesības mācība tiek sajaukta ar nepatiesību un tad, kad to dara patiesības mācības sludinātāji jeb tiem, kam to vajadzētu pateikt patiesību, faktiski nu, tu esi spiests iet uz kaut kādu kompromisu, tu esi spiests kaut ko uzdot no patiesības. Pielikt vai atņemt. Pielikt vai atņemt. Un mēs faktiski neesam par to domājuši, ka tas ir ļoti, ļoti bīstami. Ļoti bīstami. Jā. Mēs, principā, tie tā dievada jautājumi, mēs gatavojamies runāt par grēku, biblisko mācību par grēku, un šie būtu tā dievada jautājumi. Un viņi ir tāpēc vajadzīgi, nu, viņi pastarpināti saistās ar jautājumu par grēku, bet viņi ir vajadzīgi, tāpēc, ka uz kādas bāzes mēs runāsim, ja, protams, ka uz rakstu bāzes, bet tad mēs atklāsim drīz, ka šeit ir ļoti daudz, kas ir paveikts, jā, ļoti ļauni darbi ir sastrādāti, un tāpēc vienai daļai sabiedrības, pasaules sabiedrības, vispār tāda grēkā krišana vai tāds grēks varbūt vispār vairs neeksistē, un kāpēc? Tāpēc, ka pamati ir izārdīti, pamati ir izjaukti, un te mēs vairs nevaram runāt par faktu, par grēku kā faktu vai arī nu, par grēku vēsturi no iesākuma līdz šai dienai, bet runa būs tad tikai labākā gadījumā par kaut kādiem viedokļiem, tavs viedoklis par parādību, ko it kā kāds sauc par grēku vai ne, bet patiesībā tas ir tikai kāds stāsts. Un tāpēc mēs tagad ieliekam tādu fundamentu, ieliekam pašā izpratnē, ja, un tas, ko tu jau pieminēji, tā ir taisnība, ja, par to, ka grēks ir arī tajā, ka mācība izkropļo, protams, ja, tātad, ka mācība paša grib sašķobīt, ja, te jau arī ir, jau grēks spēlē, un to mēs redzam faktiski no moto, Genesis 3.1, vai tiešām Dievs ir teicis, ja, tas jau ar to viss sākās vienmēr, tas ir pamats. Un Pāvils saka 2. Korintieši 11.3, ka viņš baidās, ja, tad ir pamats baidīties, ka čūska. Tātad čūska, viņš nesaka, tā ir kāda mitoloģiska tēls. kāds zemapziņas arhetips, bet viņš runā par to pašu personu, kas reiz izdarīja vienu darbu un ir gatava arī šodien to pašu darīt. Respektīvi aizstāv Sātans, kas piekrāpa Ievu, un tāpat arī, lai nesamaitā jūsu domas un nenovērš no vienkāršības un skaidrības, kas ir Kristu. To es tā gribētu šodien īpaši uzsvērt, jo tu, cik es zinu, pagājušo reizi ļoti pārdzīvoju par to, ko mēs runājām, un es pat ilgi nebiju redzējis, ka kāds ir tik satriekts. Man tā ir profesija, es esmu savā ziņā kaut kur tā pieredze kā ārsta cimdiem krāmēties ar tām lietām, un varbūt es esmu pat pazaudējis bišķi to jūtību. Es redzēju, kāda satriektība tev ir, ja, kad ir kaut kas, kas novērš no vienkāršības un skaidrības, kas ir nu, vienkārši rakstīts, un izrādās, ka to tā nemaz nevar saprast. Varbūt visvairāk man satriec tiešām tas, ka es redzēju, pareizāk sakot, tu parādīji to, cik sistemātiski jau no gadsimtiem atpakaļ jau ir darīts viss, lai kropļotu, lai nicinātu Kristus nopelnu, lai nicinātu Dieva vārdu, lai nicinātu patiesību. Pakāpeniski nāk viens gudrs
bet Bībeles valodā runājot ģeķīgs, muļķis. Viņš ieliek savu fundamentu. Jā, viņš ieliek savu, nākošais ģeķis, paņem iepriekšējā ģeķa gudrību, pieliek savu ģeķību klāt un lēnām. Un tas vairāk, visvairāk, kas mani satriec, ka Dieva bērni, kuri saprot, kas ir patiesība, ja pareizāk sakot, runāsim tā, kuriem būtu jāsaprot, kas ir patiesība, ka viņi aiziet līdz šīm te idejām pasaules muļķībai jeb ģeķībai. Tas ir tik ļoti, nu kā lai pasaka, pat nomāc, jeb pat, kad kungs minēs, nu kur lai griežās, kur lai saka, kas klausa. Jā. Un šodien tā mazliet vēl būs paturpinājums. Es ceru, ka tas nebūs tikpat smags tāds pārdzīvojums, bet es uzskatu, tās lietas ir vajadzīgas, ļoti nepieciešams tās nu, parādīt tās. Jā, bet aizvien vēl ir tieši tas, jā, ko tu saki, tā fascinācija ar pasauli, tā aizraušanās, jeb tā pasaules mīlestība un tā pietāte un tā vēlēšanās izlīdzināt, jeb pat taisīt kompromisu. Un šodien būs par to runa, jā, kā kompromiss notiek un cik dziļi viņš ir iegājis dažādās kristumu. Te nav runa pa vienu kaut kādu konfesiju, kas būtu tā sliktā vai kāda. Izrādās, mēs redzēsim, ka ļoti dziļas ir tās vēža. Tas ir vēzis, tas ir garīgs vēzis. Un viņa tās metastāzes iet uz visām pusēm. Un pat tajos un tādos cilvēkos un tādās aprindās, kurās it kā tam nevajadzētu būt nemaz, bet tas tomēr parādās. Ja? Tur mums būs kāds fragment. Bet pirms mēs to sākam skatīt, ir vārds no Atklāsmes grāmatas 3.11, kur kungs saka, es nāku drīz, turi, kas tev ir, ka neviens tavu vainagu neizrauj no rokām. Ja? Un vēl vienā citā vietā līdzīga teiks, tai pašā nodaļā, kur tu atceries, ko tu esi saņēmis. Sardas draudzē un turi to. Tad atceries, tagad tu esi gandrīz miris un beigts, bet tu atceries, ka tu esi kādreiz saņēmis tīru mācību. Nu, piemēram, reformācijas sākumos, kā tas bija arī, bija atgriešanās pie rakstiem, atgriešanās pie taisnošanas ticībā un tam, nu, visam tam pamatlietām. Un tad reformācijas zeme var kļūt par tādu vietu, kas ir šobrīd pat misijas vērta. Ja, tāda situācija. Liberālismu vai ne, bēžiem, vai ne, liberālismu slimībām pārņemt un tā tālāk. Un tāpēc turi to, kas tev ir. Un izklausās brīžiem vientiesīgi. Arī kā tu saki, vai ne, un vienkārši brīnies par to, ka šo vārdu var vienkārši uzrakstīt to vārdu, kāpēc viņu kā, ar kādām tiesībām viņu var pārvērst, pārgrozīt, jā. Bet tieši tas notiek čūskas darbības ietekmē, jā, aizvien vēl, un kādi no mums var būt novērsti no vienkāršības un skaidrības, kas ir Kristot. Jā, es daudzkārt esmu šo rakstvietu lasījis, un man viņa ir vienmēr iepriecinājusi, un man viņa vienmēr ir iedrošinājusi. Un, zini, man pat šajā vienkāršajā tekstā, kas aicina uz vienkāršu ticību, uz vienkāršu paļāvību, uz vienkāršu skaidrību, kas ir Kristu, nekur citur. Bet kas ir Kristu. Man viņš pat, zini, dodas spēku, garīgu spēku. Es vēlos palikt šajā vienkārši. Stāvēt uz šā fundamentu, turēt to, kas ir. Tieši tā. Jo tas kungs nāk drīz, un viņš atprasīs, vai ne, sevišķi no tādiem, kas ir priekš. Un tas ir īpatnēji cilvēkam patīk sarežģītas lietas. Viņš sarežģīja lietas. Šodien konfesijas ir tā sarežģījušas vienkāršo vēsti. Daudzās jomās. Kad tu saproti, ir grūti saprast vairāk to vēsti. Zini, tas ir apmēram tā kā, tu paklausies ziņas kādas.
Es zinu, ka mūsu dīdžeji cīnās ar to, lai pateiktu normāliem skaidriem vārdiem kaut kādu ziņu. Mm-hmm. Bet orģināli, kad mēs saņemam, tad tur viss ir sagrozīts tā, ka tu noklausies it kā ļoti gudri, un tu neko neesi nesapratis, nekas ir noticis, neko, ko lai līdzi just, vai raudāt, vai es nezinu ko. Un tā ir faktiski tā viltība, ka tev ar jautājumiem, ar atziņām, ar dažādām doktrīnām, ar visu ko, tev sajauc to, un tu sāci jautāt, vai tiešām Dievs ir teicis. Un tu, brāl, tu pats zini to, ka redz, kur ir Bībele. Nu, ir taču jau šodien mūsu vidū brāļi un māsas mūs pat vienaudži. Kas saka, ne, nu nav no vāka līdz vākam tas dievvārds. Jā. Nu, te redz, kur mēs jau ar to vien jau apstājāmies, kad paklausies. Ja šodien var kāds pateikt, tas nav no vāka līdz vākam dievvārds. Par kādu grēku tad mēs runāsim? Par ko lai mēs runājam? Mūsu tēma tad ir grūti, tad ir apskatāma. Un beigās Jēzus arī ar diktofonu nav ierunājis to, ko viņš saka, to kāds ir uzrakstījis. Tad kā tam mēs varam ticēt, ka tas ir viņš? Jā, mūsu ticības pamāti ir sagrauti, un tāpēc mums ir par katru cenu jānoraida šie čūska smeli. Un vēl pēdējais, kas ir teikt, tas ir šai sakarā, kā tauri, kas izdod neskaidras skaņas, tā nevar nevienu modināt neuz ko. Ja ir tā, ka kāds runā un neko nevar saprastīt, vai tā, vai savādāk, tas ir kompromiss un tas ir grēks. Tur nav skaidrības. Jā. Un te ir, ejot mūsu tematā iekšā, es gribētu parādīt pirmo tādu ļoti reālu vienu piemēru, kā moderns teologs Pēters Ens, viņš varbūt nav pirmā lieluma zvaigzne, bet gana populārs un ļoti, ļoti skanīgā mācību iestādē ir ilgus gadus mācījis Vestminsteras teoloģiskā seminārā, bijis vecās derības profesors. Un ar ļoti lielu ietekmi un grāmatu autors un tā tālāk. Un te viena grāmata viņam The Evolution of Adam, Adam evolūcija, kas ir burtiski izaicinoša šajos jautājumos par cilvēku vēsturiskumu, par grēku vēsturiskumu, vai ne par to, kas ir vispār noticis vai nav noticis. Ja? Un fonā stāv tam visam viena tāda lieta. Ir nepieciešams izlīdzināt pretrunas starp zinātni un starp Bībeli. Ja? Jo tik tiešām, kad lasu vienu, ja, tad vai nu Dievs ir radījis, vai nu viņš ir vai nav radījis. Ja? Un tad ir, vai nu viss ir evolucionējis un attīstījies, ja? tad tās lietas nevar savienot faktiski. Ja? Un tad ir sākās mēģinājumi tomēr izlīdzināt pretrunas, un es teiktu par katru cenu. Par katru cenu. Un tagad viens piemērs ir, kā balstoties uz šī paša vīra Velhausena atziņām, par ko mēs pagājušajies, un ne par ko tu biji satriekts tik ļoti. Velhausens vārds teologs, un viņš balstoties uz šī Velhausena atziņām secina, ka Ādama tēls nav jāsaprot vēsturiski vai personīgi, bet tipoloģiski. Tātad, jā, Ādams, nu, Ādams ir pieminēts Bībelē, bet kā to saprast, ne jau kā persona, ne jau kā reāla persona, un ne jau vēsturiski, bet tā ir kā metafora. Atceries, es teicu, par liberāliem teologiem patīk šis vārds metafora. Viņi attiecina to uz visu, arī uz Kristus upuri. Tātad pirmais cilvēks, mēs nezinām, kā ir cēlies. Nu, viņš paskaidros kā, vai ne? Metafora tādā nozīmē, ka tas ir proto-Izraels, tāds kā tēls. Tā nav persona īsta, bet tas ir kā tēls, kur ir izveidojuši redaktori ar domu. Tātad vēlāk, vai ne, viņi ir kaut kur pēc Bābeles gūstniecības ir šie te D un P, jā, tie šie te avoti, jā, tie redaktori, viņi ir uzkonstruējuši šādu Ādamu, šādu tēlu.
monoteismu koncepcijā pārstrādājot mitoloģisko materiālu no šiem te zināmiem mītiem, kas ir Mezopotāmijas mīti, ja, Enuma Eliš, Atrahasis un eposs par Gilgameši. Ja, un tie ir bijuši sākumā, pat tiem visi kaut ko zina. Un tad lūk, šie te redaktori ir uzkonstruējuši tātad savu versiju, vai ne, it kā pārstrādājot vecos mītus, jā, uztaisījuši ir Ādamu. Un šādam redaktoru izveidotam Ādamam, kāda viņam funkcija ir? Atspoguļot Izraela tautas vēsturi no eksodus laikiem līdz gūsniecībai. Vai ne? Un tad viņi saka, tā, kā Ādams bija tipa radīts, vai ne? Tā arī Izraels tika radīts, izejot no Ēģiptes zemes un ievest zemē, kur piens un medus tek. Un gluži kā nepaklausībai seko izraidīšana no Ēdenes dārza un liegums, vai ne, pie dzīvības koka. Tā arī notiek ar Izraela izraidīšanu no apsolītās zemes. Un tas piedzīvo garīgu nāvi, tur ar līdz sausiem kauliem aiziet viss tā lieta. Lūk, kur ir tā nozīme, ka tas nav bijis nekas īsts, bet tas ir bijis domāts, jeb veidots. Kā mēs attaisnosim, ja, kādu vēsturi mēs izveidosim, lai tā vēsture būtu, nu, lai viņi izskaidrotu mūsu likteņus. Un tad mēs, kā saka, radām vienu tādu Ādama tēlu, bet viņš jau nav īsts, kā metafora. Ja. Un tad seko tālāk arī tas, kā apostols Pāvils esot radījis pats savu Ādamu. Tas man bija pārsteigums pašam, jo tas ir, nu, diezgan tāds drosmīgs, briesmīgi drosmīgs apgais apgalvojums, ja, ka Ādama, tas Pāvila Ādams. Tas pats Pēters Ens. Tas pats Ens, jā, viņš saka, ka Genesis Ādams nav tas pats, kas Pāvila Ādams, un tad Pāvils ir, var teikt, nu, izveidojis. Bet viņam neeksistē tāda lieta kā atklāsme, viņam neeksistē ne progresīva atklāsme, ne vispār atklāsme. Nec tas, kad Pāvilam ir Dieva dota inspirācija atklāt mums šos faktus dziļāk par Ādamu, bet viņš saka, tas nemaz nav Genesis Ādams, tas ir izdomāts, tas ir izveidots, balstoties tur uz kaut kādiem judaisma priekšstatiem. Jā. Un tad no šo Pāvila Ādamu rietumos esot pārņēmis Augustīns, un viss, ko mēs te kristietībā zinām, kā saka, par to grēkā krišanu un par pirmā cilvēka lietām, tas, kā saka, tā kā nāk no sliktiem avotiem, ja tas nāk no tādiem sacerētiem, sadomātiem avotiem, kur patiesība ir tāda, ka bravo, vai ne, mēs esam likvidējuši skandālu ar liberālās teoloģijas un ar evolūcijas teoloģijas evolūcijas mācības palīdzību, ja, un ko mēs esam paveikuši, viņš apmēram tā varētu teikt, pārfrazējot. Tātad Ādama stāsts nemaz nav stāsts par cilvēces iesākumu, ne? Tas nav stāsts arī par kaut kādu grēkā krišanu. Tas ir stāsts pavisam par citām lietām. Viņš saka, tas ir stāsts par Izraela identitāti, ja mēs tad dziļāk paskatāmies, šis tēls mums atklāja. Kā, nu, tātad likteņa stāsts par Izraelu un par viņa nacionālajām lietām gūsniecības laikā un pēc tā, un pēc tam. Un šis nākošais, nu, mīļie radioklausītāji, tagad uzmanīgi klausieties, labi. Te iepriekš varētu vēl tā teikt, nu pagaidi, nu Juri, nu tu pārspīlē, nu Juri, pagaidi, tu, nu labi, nu un kāpēc tam mēs nevaram vilkt savu veidu tādu līdzības paralēlu tur Izraēlam un Ādamam un kā, nu varam vilkt, nu kāpēc tā ne, bet tagad lūdzu nākošo, ko saka tas pats Pēters Ens? Tāpēc, lūk, nesot nekādas spriedzes bibliskās radīšanas stāsta un Darvina evolūcijas starpā. Jā, tāpēc, ka Bībele un zināt vienkārši runā
katra savā valodā, un tām katrai ir savs mērķis, respektīvi, ir skandāls izlīdzināts, respektīvi. Nav jau tā, ka tur ir rakstīts par kaut kādu īstu cilvēku, kas ir tiešām radīts. Nē, nē, tas ir metaforisks stāsts, kur vēlāk ir sadomājuši priesteri un izveidojuši, un tad tur tās paralēles, jā, lā. Bet lūk, kur ir tas īstais fokus un tas mērķis, tad mums vajadzēja dots, es saku, matemātikā dots uzdevums, vai ne, un tad ir pierādījums. Tad lūk, ko mēs esam panākuši, jā, ka nav pretrunas, un vienkārši ir Bībele runā pilnīgi kaut kādā savā valodā, būsim ar to mierā, būsim laimīgi, vai ne, ka viņi runā par citām lietām, viņi jau nerunā par zināt, viņi jau par šiem faktiem neko nesaka. Viņi saka, esam kaut ko cīt, nu nomierīt, žu, vai ne, un tad zināt arī runā par... Paskaties, te ir totāla pretruna. Bībele un zinātne vienkārši runā katra savā valodā. Jā un āmen. Jā, no vienas puses, jā un āmen. Katrai ir savs mērķis, jā un āmen. Nu, tā ziņā noteikti. Pareizi. Te ir, kur ir tā problēma? Tajā, ko es pirmo lasīju, tāpēc, lūk, nesot nekādas spriedzes bībeliskās radīšanas stāstā un Darvina evolūcijas starpā. Paklausies, redz, kur zinātne un Bībele katra iet savu ceļu. Ja ir kristīgs zinātnieks, tad viņš ies Bībeles gaismā. Mēs par to nerunājam, jā, faktu. Par to mēs nerunājam. Bet ja mēs skatāmies un saliek kopā bībelisko cilvēku radīšanas stāstu un Darvina evolūcijas murgu, un pasakam, ka tur nav vairs nekādas spriedzes. Jā. Te ir tas fakts. To zinātni, faktiski, tā zinātne šeit domāt ne vispār kā tāda, jā, jo zinātne ir daudz labas lietas, bet tieši Darvina, vai ne, evolūcija ir kā zinātne, vai ne, un tad viņš grib teikt, ka tur nav spriedzes, un tad viņi, teiksim, Darvins runā par to lietu, īsteno tecējumu, kā tas ir, vai ne, un tad tā Bībele tad kaut ko tādu piefantazē, kaut ko tādu rožainu, vai ne, un nu, tāda apmēram tā doma briesmīga, vai ne, un tas aiz visas tā stāv vēlēšanās, teiksim, tā teologu vēlēšanās, lai tev viss būtu kārtībā. Un par kompromis. To, ko mēs runājam pagājušajā raidījumā, neaizmirsīsim, tas viss ir darīts, lai nicinātu, jeb lai padarītu smieklīgu Kristus upuri pie krusta. Jo nav jēgas grēkam. Jo redz, kur Darvins, nu, tur mērkaķītis tik ilgi grāpoja pa kokiem, kamēr nokrit zemē, nolauz asti un kļuva par cilvēku lēnām. Nu, un ja ejam pēc šī stāsta pavadiņā, tad pavisam cits stāsts, tad cits saka, stāsts, tā vairs nav Bībele. Tur nav vajadzīgs, grēka piedošana, tur nav vajadzīgs. Grēks pat varētu būt progresīvs, kas ir nesatīstība un tā tālāk veicinājas, un ļaunas lietas var būt par attīstības ierosinātāji, kā tas ir tieši darvinismā. Jā, viņas nav savienojas, bet lūk, šie cilvēki vēlās piemiegt acis, es nezinu, uz ko visi, jā, bet, teiksim, tā izlīdzināsim, tā viss skaisti. Ilgi tur nav ko kavēties, mēs saprotam šo parādību, jā, bet te kā punktu zīs, gribēju parādīt vēl vienu lietu, jā, tas ir žurnālā Christianity Today, te bija 8. Gadā raksts par to, kad lūk, Westminsters teoloģiskā semināra pasniedzējs ir suspendēts, tas ir atstādināts no amata, un tieši runa par šo Pēter Enns, bet nu labi, tas vēl tā, tas ir skaidrs, jo viņš ir atstādināts no amata par to, ka viņa grāmatas un viņa mācība nesaskan ar, nav teikts ar Dievu vārdu patiesībām, bet nesaskan ar mūsu ticības apliecībām. Nu, tas bišķi mīkstāk, ne? Tā bišķi mīkstāk jau. Un te šīs semināra rektors Lili Beks, viņš tagad saka tā sakarā, ja,
ka faktiski tā situācija ir nu, gandrīz pus uz pusi. Jā. Jo 18 balss pret 9 viņš ir saka, izraidīts, ja atstādināts. No 18 balsīm pusi? Jā, 18 pret 9, nu tāds apmēram. Jā. Un te viņš saka komentārā, ka mums ir pasniedzēji, kas ārkārtīgi mīl šīs lietas un ir par to viss un ir laimīgi, ja, ka ir tāds Pētersens un tad ir arī studenti, kuri ir kuri saka, ka tas ir viņus atbrīvojis, šāda atziņa. Un tad ir, protams, arī tāda studenta, kas saka, ka tas sagrāvs viņa ticību, līdzīgi kā pagājušais tu teici. Un tā situācija ir, nu tā, viņi ir gan izdarījuši lēmumu, bet tas lēmums ir tāds 50-50 gandrīz, vai ne? Un redzams, kad šīs idejas ir atradušas labu augstu ļoti daudzos cilvēkos, gan pasniedzējos, gan studentos. Ja. Un šeit ir tā pati lieta tikai no citas puses, tikai no cita aspekta. Šeit gribētu parādīt, kā ir iedibinājusies oficiāli un kompromisu tradīcija. Un te jau vairs runa nav tikai par teoloģiju, te runa par baznīcu. Te ir runa par pāvesta Pijus 12. Apkārtrakstu, tad enciklika Humani Generis saucās. Tas ir izdots 1950. Gada 12. augustā. Jā, viņš ir oficiāli izdots un viņš ir dokuments, tur nav ko pielikt un nav ko atņemt, kā saka, viss ir skaidri redzams. Un šeit ir nu, ļoti labi atspoguļojās, īsevišķi 36. Paragrāfā. Šī dokumenta paragrāfa atspoguļojas, ka pāvests dod godu šai, viņš saka, ļoti tādai svarīgai hipotēzei, kas ir lūk zinātnes hipotēze, jā, un no vienas puses, no otras puses viņam patīk arī katoļu oficiālā mācība. Un tagad viņš noliek tā uz paplātes abas divas vienlaicīgi. Pie tam ļoti, ļoti viltīgi. Nu, augstākā mērā rafinēti var pateikt atkal, vai ne, tauri, kas skan, bet kā viņi skan, vai ne, vienlaicīgi glābies, ne, neglābies, ne, bet viņš ir mēģinājums savienot, ja, savienot nesavienojumu, tātad kā, evolūcijas teorija pieprasa, lai cilvēku ķermenis būtu veidojies no iepriekš esošu materiālu, ja, tātad mērkaķi. Tas nozīmē, ne tikai, vai ne, no medūzes, no medūzes uz augšu, ne, tad beidzot pie apes pie cilvēka veidīgā. No otras puses katoļu ticība oficiāli pieprasa, lai dvēseli būtu nepastarpināta Dieva radīta. Tas ir tas kreacionisms saucamais, vai ne, dvēseles kreacionisms. Kā to dabūt kopā? Un te mums ir tas jau, ko mēs esam pieminējuši. Tā ir man tagad, tas nav tur rakstīts, bet tas ir mans skaidrojums. Uzmanīgi nostāsimies uz abiem ceļiem, un kas tas ir, tā ir teistiskās evolūcijas mācība, ka mēs varam droši pārstāvēt abas lietas. Vienlaicīgi. Redz, cik vienkārši. Jā, tas tā var sanākt, un šeit es uzskatu, nu, pa priekšvēsturi tas nav tagad mūsu uzdevums to visu atklāt, ka tas viss ir sācies un kā veidojies, bet šis ir oficiāls dokuments, un te var ļoti labi redzēt, ka to punktu tas iestādīts, vai neviena tradīcija tiek iedibināta oficiāli. Un tagad viņa sekotājs Pāvils Jānis II. 96. Gadā uzrunā pontifikālo zinātņu akadēmiju, un ko viņš tur dara, viņš balstās pirmkārt savu priekšgājēju pieņēmumos. Ja? Un tad viņš atzīst, jā, ka tā ir nopietna hipotēze, ļoti vērtīga, tā vērta, lai viņu pētītu un dziļumos studētu. Tieši tāpat kā
pretējā hipotēze. Kas ir pretējā? Nu, kreacionismu. Nu, tas, ka Dievs ir radījis visu, vai ne? Tad salikt kopā abas. Un tad vēl viņš tāds mīklainis vārds beigās pasaka, ka tagad šodien mēs redzam, ka ir vairāk nekā viena hipotēze evolūcijas teorijas rāmjos. Un tad tas ir izsaucis ļoti daudz ažiotāžu ap to, ko tad viņš īstenībā ir teicis. Vai ne? Viena interpretācija tā, ka viņš saka, ka tad šodien ir evolūcijas teorija vairāk nekā hipotēze. Tad kādreiz viņa bija hipotēze, tagad viņa nezin kas. Vēl super. Citi saka, nē, vai nē, viņš ir kaut ko citu teicis, un tā tur ir, viņi muļējās bez savu galriņķi, ko tad īstenībā viņš ir teicis. Ja. Bet, lai ko arī viņš nebūtu teicis, pamatā viņš balstās uz savu priekšgāju pieņēmumiem. Un teistiskās evolūcijas mācība ir katoļu baznīca. Bet faktiski jā. Vienalga, vai tā būtu katoļu baznīca vai kāda cita baznīca. Jā, šeit nav svarīgi par konkrēti kādu baznīcu. Te to dod tikai piemērs, kas ir oficiāli dokumenti, kas ir iznākuši sabiedrībā. Bet pagaidi, Darvins ir pats atteicies no šīs savas murgainās hipotēzes. Ja, to grūti, es nezinu, varbūt, ka ir fakti, vai ne, bet cik tas ir skaidri zināms, bet jebkurā gadījumā, vai viņš pats ir, teiksim, nožēlojis grēkus, es nezinu, bet nu, viņa mācība ir, protams, plašumos. Un tagad pēdējais pāvests Francis Vatikāna atkal šajā pašā pontifikālajā institūtā, šajā akadēmijā. Viņš ir atkal teicis runu, ja, tā ir tāda tradīcija. Viņš saka runu un būtībā saka vienu un to pašu, ja, cikai citiem vārdiem. Un, nu, šis ir atļāvies daudz vairāk, kas saka, daudz vairāk ir atļāvies. Viņš saka tā, kad lasām Genesis radīšanas stāstu, mēs riskējam iztēloties Dievu kā burvi, kurš ar burvi nuiņas palīdzību būtu spējīgs paveikt da jebko. Jā, tomēr tas tā nav. Daudz punktu, jā. Tur ir daudz kas izlaists, jā, bet to var pārliecināties, tas arī dokuments, kur var lasīt. Un tātad, ko viņš vēl saka? Lielais sprādziens Big Bang, kas ir mūsdienās atzīs kā pasaules iesākums, nav pretrunā radīšanai, jā, pat to pieprasa, nu labi. Dabas evolūcija arī nav pretrunā atziņai par radīšanu. Tas pats stāsts, kas par ko mēs jau zinām. Tātad, ar to es gribēju parādīt un pateikt, ka var to iedibināt kā principu, kā tradīciju. Un šīs lietas netiek varbūt katehismā oficiāli mācītas, ja, ka evolūcija ir tieši vai nē. Nu, mācību gabalos ir tad dogmātiski noteiktas lietas, bet tā dzīvē un fonā un aizmugurē un principā, ja, baznīca ir atvērusies evolūcijai un pārstāv šo tā saukto teistisko evolūciju. Nu, un ja mēs radām precedentu, tam seko ļoti daudz. Piemēram, katoļu baznīcai tūstāvošā episkopālā baznīca, ja, tā ir Amerikā arī liela un Anglijā ir. Tātad viņi pieņem evolūciju un noraida kreacionismu. Tādā nozīmē noraida, ka tātad dusmīgais dogmātisms, rigorists ir tāds karsējs, vai ne, kā tu, kas te tagad uzstāj uz rakstīto, vai ne, to mēs noraidām. Un ir vesels dokuments, A Catechism of Creation. Tātad radīšanas katehisms, kas ir izdots 80. Gados un revidēts 5. Gadā. 2005. Jā. Un šeit viņiem tas pamat lozungs ir tāds. Dievs varot radīt jebkurā veidā. Kas. Tā. Nu, tā pasaka, ko tu var iebilst, jā, nu, viņš var jā. Veidā, bet arī atcelt savu vārdu un teiksim, arī evolūcija tur iekļaut iekšā. Jau izsakot iekšā. Šos vārdus, jā. man iekšēji kliegt gribas, man ir,
tad mēs saprotam, kāda viltība, sātanišķa viltība. Jā. Pasakot, protams, savā veidā patiesība. Tad tieši tas tie paši vārdi. Vai Dievs tā ir teicis? Jā. Vai Dievs nevarētu radīt arī savādāk? Vai viņš nevarētu radīt savu revolūciju? Jā, un tu tur šaubies, un redzi, kur zinātnieki jau to ir atklājuši. Paņemsim to lietu no otras puses, jā. Jā, vai viņš nevar radīt caur miljardi, miljoniem gadu, un tur tās dienas būtu izstieptas, jā, vai tad tu teiksi, ka Dievs Un tu saproti, šodien ir cilvēki, kristieši, kuri tic šim te murgam, jaunai šitai, šai te saliktajai nepatiesībai. Jā. Tic ko? Dievs iesāka radīt un jā. Palaida jā. Tālāk un jā. Viss evolucionējās. Tas ir deisms. Tas ir deisms, kurā Dievs ir vispār tā, sākumā kaut kur ielikts tikai vai ne? Jā. Tad ir teisms, teistiskā evolūcija, kur atļauj Dievam darboties arī tā kā caur iekšpusi. Jā. Un tad vienā brīdī to mērkaķīt tā kā pasviest uz augšu piškiņu, jā? Imanentos sauc. Tā ir teistiska evolūcija, to viņi pārstāv. Ja? Mm. Un tad ir vēl tāds smags jautājums, kas šeit pat tālāk seko. Es tā gribētu izlīdzinoši runāt, lai nav iespējas, ka mēs kādam piekasamies vai ne, un cits liekam mierā vai kā tendenciozi. Šeit ir redzams, kā arī konservatīvie teologi spēlējās ar evolūciju. Piemēram, Benjamins Warfields, kas ir ļoti slavens vīrs, viņš ir tieši arī daudz ieguldījis Dieva vārda, inspirācijas mācības stiprināšanā. Viņš ir slavens būtībā, bet iedomājies, tas arī man bija pārsteigums, ja, ka viņš pieļauj, ka tā arī varētu būt pieļauj evolūcija. Ja. James Orr's. Bet visvairāk es gribētu pieminēt Augusts Strongs, ir baptistu reformētais teologs, kuram ir slavens grāmatas, šī grāmata Systematic Theology ir visās Bībeles programmās iekšā un visur viņu var elektroniski un papīru veidā dabūt. Un ko viņš saka? Viņš saka, ka tas nekas evolūcija nav tā, ka tur mēs bez Dieva nevaram iztikt. Nē, Dievs tur ir vajadzīgs. Jo evolūcija ir vienkārši Dieva metode, viņš saka. Jā, to saka baptists. Dieva metode. Un tā ir perfekta savienojama ar rakstiem, viņš saka. Un tad beigās viņš pasaka arī tādu, cilvēks ir gan dabas, gan Dieva radīts vienlaicīgi. Mm. Nu, prīmā. Es skatu, Tauri, kas izdod skaidru. Nu, beidzot, Talberg, tu sapratīsi, ka māte daba taču ir tā māte. Nu, tātad Dievam ir savu vietu, bet daba arī tur patās ir klāt. Un, tā kā laiks mums steidzas uz priekšu, bet ir jāpasaka vēl to, ka bezkompromisu nostājai šajā jautājumā nemaz nav tik daudz piekritēju, kā mēs varētu domāt. Tad nav daudz to baznīcu, oficiālo baznīcu, kuras būtu savos oficiālos dokumentos ļoti, nu, tā kristāli skaidri pateikuši. Strikt skaidri. Vienīgi un tikai. Jo man patīk Dievvārdā, Dievs saka, vienīgi es esmu, vienīgais. Vienīgais jā. Ceļš, vienīgais, nav nekādi blakus varianti. Es esmu vienīgais radītājs, es esmu vienīgais Dievs, jā. Es esmu vienīgais, nav tur blakus nekādi cits spēks. Neviens blakus nebija kaut kāds spēks, kaut kas no kaut kurienes, vai ne, tad ar kuru Dievam vajadzēja rēķināties. Un es priecājos par to, miļa, es tikai priecājos par to, ka Dievu vārdā tas ir rakstīts, un es nepieņemu nekādus visaugstākā līmeņa teoloģiskos, filozofiskos, pasaules gudro domas, es viņus nepieņemu, es viņus noraidu, tāpēc, ka viņas visi vienkārši atlec no Dieva vārda. Tāpēc, ka ja es pieņemu kaut vai vismazāko, pat vismazāko, mērka ķastes galiņu pieņemu, ka tas tomēr ir redz, kur tāds. Tur varētu kaut kas. Tad varētu. Tad piedod man, es nicinu Dievu. Es pazemē, es vispār tad pasaku piedod. Nu, salieciet kopā, viss vienalga, ko. Tad tas nozīmē, ka es arī nicinu Kristus upuri. Beigās jā. Visu nicinu.
To mēs vēl tūlīt redzēsim, ka tu neesi vientuļš, pilnīgi vientuļš savā pozīcijā. Un es priecājos, ka es esmu nekonfesionāls, un es priecājos par katru cilvēku, kas, ja par katru organizāciju kristīgu, kas izpauž patiesību, un tā ir tātad evolūcijas teorija, kristīt nav iespējams. Kas to saka? Tie luterāņi? Evolūcijas teoriju kristīt nav iespējams. Saprot, kristīt vārds, baptize, vai ne? Tas nozīmē pagremdēsi viņu un padarīsi viņu par savu draugu. Nu tā, vai ne? Iemānīsi viņu savā baznīcā un ierādīsi viņai māju. Labs jautājums. Vai mēs varam kristīt evolūcijas teoriju? Vai mēs varam kristīt, jā. Tātad. Un es zinu, ka ir jau arī tādi, kas saka, ka es kristītu arī citu planētiešus, ja viņi parādītos vai ne, un tā tālāk. Bet par šo evolūciju ļoti skaidri, tā ir Missouri sinodas luterāņu baznīca Amerikā, kas atšķirās ar savu tiešām konservatīvu un skaidro nostāju daudzos jautājumos un sevišķi šajā. Un te ir tā, ko viņi saka, Missouri sinodas luterāņu baznīca tic, māc un apliecina. Bet patīk tic, māc un apliecina. Ja, ka Ādams un Ieva bija reāls vēsturisks personas un ka Genesis vēstījums ir paties un faktisks. Nevis kāds izveidots mīts vai stāsts, lai izskaidrotu lietu izcelsmi. Slavu Dievam. Slavu Dievam par šo, jā. Es ļoti, ļoti, ļoti priecājos. Un te vēl ir izteiciens no tās pašas. To ir, tas ir oficiāls dokuments, kas ir izdots par šo jautājumu, un prezidents Berijs ir parakstījies. Un te mēs lasām. Mēs nopietni kļūdītos, ja vienkārši pieņemtu zinātniskās teorijas bez iebildēm. Un daudz evolūcijas teorijas aspekts stāv tiešā pretrunā ar Dievu vārdu. Tas ir jā, tas šā pasaka ir. Tu tiešā pretrunā stāv. Un šo mācību nevar kristīt, lai padarītu to sadarīgu ar kristīgo ticību. Slavu Dievam. Amen. Man patīk tas formulējums, šo mācību nevar kristīt. Nevar kristīt, jā. Jeb mūsdienu valodā runājot, kristianizēt. Kristianizēt, amen. Un te ir vēl viens dokuments, šoreiz pavisam no cita plauktiņa, vai ne, tā ir Doctrine of Creation, ticības apliecība, kas ir Dieva asamblējai, tā ir vasaras svētku, viena liela Amerikā vasaras svētkā ar 57 miljoniem biedru, un viņi ir 14. Gadā pieņemti un rediģēti viņi ir 14. Gadā, un te ir skaidri ar pateikts. Mēs ar noteiktību apliecinam, ka Ādams un Ieva bija reāls vēsturisks personas, kuras krita grēkā. Mm-hmm. Šis ir ļoti labs. Gan viņu, gan arī mūsu atpestīšana ir vēsturiski realizēts ar Kristu otru Ādamu. Tātad gan viņu, gan mūsu, ja? Tātad, ja jau vēsturiski, tad arī vēsturiski pestīšana līdz ar to. Un pieņēmums, ka Ādams nav vēsturiski, Dieva unikāli radīta persona var būtiski iedragāt arī citas Bībeles mācības par cilvēku dabu, grēkā krišanu un iespējams pašu Kristus dabu. Mm. Kungs pasargā un palīdz mums patiešām turēties pie patiesības. Paldies Tev, Jūr. Vismaz ar iepriecināšu vēsti noslēdz, lai Dievs bagātīgi svētī. Atgādināšu, ka jums ir iespējams arī, cienījamie radioklausītāji un skatītāji, zvanīt Jurim un uzdot jautājumus personīgi, kas arī jūs varbūt nodarbina un kādas problēmas. 6-7-2-8-7-1-1-8, tāds ir telefons, pa kuru jūs varat zvanīt šodien no 2:00 līdz 5:00 vakarā. 6-7-2-8-7-1-1-8. Lai Dievs pasargā jūs, lai Dievs apgaismo jūs, lai viņu vārds, lai viņu gars nāk pār jums un patiešām jūs apgaismo, ka mēs visi turamies pie patiesības un nekādā veidā neko nepieliekam, ne klāt, ne noņemam nost. Tiksimies pēc nedēļas, ja tas kungs mums to atļaus. Visu labu!